mājaslapa www.aglona.net šogad nosvinēja skaistus Ziemassvētkus. Šajā vecgada vakarā vēlamies kopā pavadīt laiku un apskatīties 2013. Gada notikumus. Taču pirms apskatāmies 2013. Gada notikumus, vēlos atgādināt, ka gada nogale ir laiks, kad salikt pagātni pa plauktiņiem, sakārtot domas, nosvērt labo un slikto, nomazgāt spārnus, apzāģēt svīta radziņus un satikties ar savu sirdsapziņu. Piezvanīt veselē un apjautāties, no kāda tev klājas, pārbrist nevaļas grāvjus un padzert tēju ar nokavētiem saulēktiem. Ieskatīties patiesībai acīs un izsolē pārdot visus savus grēkus un mīlēt pasauli no visas sirds. Vislabākos novēlējumus jūsu ģimenēm radiem draugiem sūta aglona.net administrācija. Vecgada vakarā vēlamies atvainoties visiem aglonanet rakstu galvenajiem varoņiem. Varbūt mūsu izvēlētie izteiksmes līdzekļi nav tik pieņemami humānajā 21. Gadsimtā, taču pirms nosodiet mūs, apdomājieties, cik mūsu teiktajā ir melu un cik patiesības. Pārdomājiet, cik jūs ar savu rīcību esat kādu sāpinājis, aizvainojis, izsmējis, dzīves liktiņus ceļu sagrozījis. Aglonanet administrācija cer, ka 2014. Gads būs daudzu jauku, patīkamu notikumu pilns. Un pacietiet mazliet šīs politiskās grambas, jo ceļa remonts nav vienas dienas darbs, tāpēc jāpacieš arī neērtības. Mēs ceram, ka katrs atspoguļotais notikums un tā morāle kalpos mācība gan jums, skatītāji, lasītāji, gan arī mums pašiem aglonanet administrācijai. Un mēs domājam, ka mēs taču varam dzīvot citādāk. Ja citos novados tas ir iespējams, laikam pašu vaina vien ir, ka nemākam dzīvot tā, kā vajadzētu, lai arī negribam mainīties. Domes vadībai novēlēm caurspīdīgumu savā darbībā, kas diemžēl labi vien sāk pieklibot. Novada iedzīvotājiem novēlēm izturību šajā visnotaļ sarežģītajā politiskajā reorganizācijas laikā. Neskatoties uz šīm nepatīkamām pārmaiņām darba tirgu, saglabājiet savī cilvēciskumu, jo kamēr jums ir divas rokas galvos pleciem un sirds, kura nepārklājas ar naida plīvuru, bet ir pilna mīlestības pret sevi un citiem, jūs esat vajadzīgs apkārtējiem. Aglona net arī 2014. Gadā turpinās savu darbību un par spīti visiem šķērsliem, kas varbūt dažreiz mums tiek likti. Patīkumu jums šo vakaru kopā ar aglona.net raidījumu. Nopietni par nenopietno, jeb nenopietni par nopietno. Pārējais vai jums!